Yeah, okay, result is 0-1. We understood the strengths of opponent, the team with history, champions. Last season they played in Eurocup group, and but for sure we are the team who can play against them. We understood that, we wanted to do that, but if we speak about our first half, it was like warm up for Champions League. We were not ready, I think, 100%. Something disturbed us, maybe nervous. But second half much better, so we started to play more aggressive, but for sure didn't have so 100% moment to score. But something close to that we had. But okay, this result, we have chances before the second match, so we will try to do our best in second half, in second match. Do we have any questions from the local media? Maybe. If no, then we will switch to Latvian. So please, guys, your comments, your questions for the coach in Latvian. Viktor, pirmais jautājums uzreiz par ielaistiem vārtiem, vai tā bija Stefana Paniča individuāla kļūda, vai redzi dziļāku problēmu? Es redzu dziļāku problēmu, jo mēs vispār negribējam un runājam par to, ka negribam tā spēlēt. Zinām, ka pretinieks ir bīstams un ir ļoti daudz ātro spēlētāju. Gribējam veidot savus uzbrukumus bez tādu daudz nekontrolēt daudz bumbu savā laukuma pusē. Bet pirmajā puslaika bija nav tikai šī reize, kad mēs tā darījām. Un tā bija problēma. Tāpēc es domāju, ka kļūdījāmies ne tikai individuāli, bet vispār nepareizi rīkojoties spēlētāju grupai. Bet šajā epizodē sīkāk pievērsīsies? Protams, jā. Bet tagad vari dokumentēt, nu tev prāt, kā tu redzēji tieši šo konkrēto kļūdu? Kas ir vainīgs? Nu jā, jā. Es domāju, ka ja mēs tā runājam neskatoties video, kļūda bija piespēle no Šariča, kļūda bija Paničam, ja, jo viņš nebija tik atras, nereaģēja ātri. Un es domāju, ka arī Vitautas Černevskas, viņš arī valrē tur kaut kā palīdzēt. Ja, tā ir situācija. Varbūt redzējot, kas notiek, varbūt viņa bija iespēja būt drusku augstāk. Bet nevaru tā teikt, jo neredzēju vēl un neanalizēju to situāciju. Bet kāpēc tas notika? Mēs to jau pārtraukumā ar spēlētājiem apsūdīli. Izrunājam, ja, un es domāju, ka bija arī tādas līdzīgas kļūdas pirmajā puslaika. Un otrajā puslaika jau bija daudz labāk. Par vārtsargiem runājot par Štembo, kas notika, jo cik saprotam, pēdējā brīdī savainā? Jā, vakar viņš, es nedomāju, ka tas ir nopietni savainojums, bet šodien viņš nevarēja spēlēt. Par uzbrukumiem pieminēja, ka nebija daudz bīstamu momentu, bet jau tuvojoties kaut kam, kas tieši pietrūk tev prāt uzbrukumu veidošanā, jo soda laukumam tikā diezgan jau regulāri sevi šotrajā puslaikā, vai tā klasiskā pēdējā piespēle pietrūk arī kaut kā dziļāk tur redzētu situāciju? Es domāju, ka pretinieki spēlē ļoti piesardzīgi, dziļi. Ja, viņi analizēja arī mūsu spēli un nebija daudz brīvu zonu, un kad spēlētāji ir kvalificēti, viņiem ir spēlētāji no ar labu pieredzi, un tas ir ļoti grūti, kad nav daudz brīvu zonu, un pretinieki ir stipri. Un es domāju, ka tāpēc bija ļoti grūti kaut ko izveidot, un, protams, mums pašiem jāpadomā, bet arī tie spēlētāji, kuri spēlē, daži pat trenējas pāris reizes, tas pats Andrejs Iļičs, viņš netrenējas kādu laiku, divi treneņi, viņam vēl sapēja, un es domāju, tas arī traucēja, viņš nebija tāds,
bija redzams, ka viņš nejūt ļoti komfortabli. Mēs redzējām, ka Ilič īstenībā no otrā puslaika vidus jau piegliboja, vai viņš pats nesūdzējās par sāpēm, vai nebija domas viņu tomēr mainīt noslēgt, vai nepazirināt to problēmu? Es neredzēju tā, bet bija situācija otrajā puslaika. Es sapratu, ka var būt tāda situācija, ka viņu būs jāmaina, jo tikko jau pastāstīju, kāpēc, un par to domājam, un pajautājot viņam, viņš teica, ka viņš gatavs turpināt, jo tāds savainojums, tas ir tāds, kurš tas nevar kļūt sliktāk, ka ir muskuļa savainojumi, kas var pasliktināties, bet viņam ir tāds savainojums vienkārši drusku sāp. Un ar katru dienu kļūs labāk un labāk, un ja viņš teica, ka viņš var turpināt, tad tas nozīmē, ka nav tā, ka ļoti daudz sāp. Un mēs arī sapratam, ka sliktāk nekļūs ja ar viņu veselību. Tas bija galvenais. Runājot par to spēlētāju maiņām, ļoti maz viņi bija, ļoti vēlu bija. Nu, es gribētu tieši pavaicāt kontekstā ar jauniem lūgumiem, tomēr jūs pastiprinājāties. Mēs uzskatījām, ka tas ir priekš Eirokalsiem, bet, nu, principā, redzējām tikai Paniču, nu, skaidrs ar Šteiborumu savainojums, bet ir vēl pāris jaunpienācēji, kuri netika par dažām minūtēm, vai vēl pārāk mazs adaptācijas periods, vai kā jūs vispār plānojāt to visu? Jā, tas ir pareizi. Mēs nav tā, ka mēs pastiprinājāmies tikai Eirokausiem, jo paņemam jaunus spēlētājus un viņiem ir ilgtermiņa kontrakti. Un es domāju, ka jūs redzat arī no iepriekšējiem gadiem nav viegli pat pieredzējušiem spēlētājiem, ja viņi ienāc mūsu komandā uzreiz kļūt par spēlētājiem pamatsas, tas notika arī pagājušā gada, jūs atceraties, gan Vilela, gan Micevski, gan daži citi. Viņi ir ļoti kvalificēti spēlētāji, bet viņi nebija pirmā izvēle. Tāpēc, ja mēs runājam par jauniem spēlētājiem, nu, nav tā, ka viņi uzreiz spēlēs, jo, protams, viņiem ir daudz kas jāsaprot. Viņiem ir jāsaprot, kāds ir čempionāts. Jā. Ka tur nebūs viegli, ja, kada ir mūsu komanda, jo mēs gribam būvēt komandu jau nevis no nulis, bet mēs gribam tādu komandu ar uzvarētāju garu. Ja, un tas nav viegli, jo spēlētājiem ir vajadzīgs laiks, lai visu saprast un lai mēs būtu pārliecināti, ka viņi var palīdzēt. Kasparu Dubru, viņš jau ir adaptējis, viņš ir zināms spēlētājs, pieredzējis ar kvalitātēm, viņš tomēr diezgan maz šo sezonu spēlēja, svarīgos mačos bieži vien izvēlēt par labu Žigam un Vitalijam Gudinskim, kāpēc tā? Bija tā līdz izlases pārtraukumam, it kā mēs rotējam un viņi spēlē līdzīgu lomu. Gan Vitalijs, gan Kaspars, da, kādreiz kaut kādam no viņiem bija savainojums, ja, un bija tā rotācija. Un mēs redzam, ka tas nestrādā labāk. Ja, it kā mēs pastiprinājam mūsu aizsardzību, un ja mēs skatīsimies salīdzinot ar iepriekšējo gadu, zaudētu vārtu mums kļūst vairāk. Ja, pagājušajā čempionātā bija tik pat, cik ir tagad. Ja, un mēs sapratam, un spēlētāji arī saprat, ka tas nav normāli, ka centra aizsargi vienmēr rotācija. Ja, jo viņam jāadaptēs, jāsaprot viens otru. Un tāpēc bija jāizvēlē. Ja, mūsu izvēlē tagad ir Vitalija labāk, bet tas neko nenozīmē, jo tas var mainīties jebkura brīdi. Un tāpēc nav tā, ka Kaspars ir slikts spēlētājs. Tā ir tikai tāda situācija tobrīd. Mēs runājam arī ar Kasparu, mēs ļoti labi sapratam, un man liekas, ka viņš
tagad saka strādāt daudz labāk, un mums tas patīk. Ja, tā ir normāla konkurence, ka kaut kas spēlē, kas ne, bet mēs ceram, ka arī Kaspars spēlēs, un tas būs par labu klubam. Tīri formāls pretizējums, ja nebūtu Pavelam Štenvaram Ramit Višarai, nebūtu kāpēc Es nevaru atbildēt, jo es pat nezinu. Mums ir vārtsargu treneris, ja, un es pat nepaspēju viņam pajautāt, kas spēlēs. Un vakar bija tas savainojums, tāpēc nevaru tā pateikt. Minēju sākumā, ka pirmais puslaiks bija vairāk kā warm-up, tad kopumā var teikt, ka otrajā puslaikā var daudz ko paņemt pozitīvā arī. Nav tā, ka daudz, bet, protams, otrais puslaiks bija pozitīvāks par pirmo un ceru, ka trešais un ceturtais būs labāk un labāk. Gan rezultātu ziņa, gan snieguma ziņa. Nu, kolēģi, varbūt noslēdzošais jautājums. Tīri laukums, pieraši no laukuma bija kaut kāda īpaša vai viss normāli pagājusies? Varbūt bija, protams, ka tas laukums ir cits, bet no spēlētājiem es nebija tā, ka kaut kas sūdzējās, visi normāli reaģēja spēlē. Nu, tas bija virišķīga cīņa un nebija tā, ka kaut kas no spēlētājiem sūdzējās un mēģināja atrast, kas traucē. Tas mani priecē, jo negribu, lai kāds meklē attaisnojumus. Ja, mēs nekādu to nedaram, un mūsu spēlētāji to nedara, un tas ir normāli. Viss notiek laukuma, kāds laukums ir, tad jādara visu labāk.